mēs mākam visu kaut ko dziedāti, runāti, dansāti, vispārēji arī, ja? Mums te Ina bišķiņ sakacināja, jo vakarā mēs jau bijām pavisam citādākos apģērbos, un mēs konstatējam, ka mūs šodien uz ielas atpazīst savādāk. Nākam pretī, reku valdības un ragans nāk. Ak, Dievs, no kur laika jums tā dēvē? Mēs vakar izspēlējām raganiņš, jo tā lidojam ar slotām. Un lidojām un visu kaut ko būrāmies un darījām. Bet šodien mēs zolīgi. Nē, es piemēram... Apakšā, tas, kas ir virsū, tas ir cits jautājums. Ja? Nē, viss ir kārtībā. Katrā sievišķī jau tā raganīte iekšā vienalga ir. Un kad viņi izlīž ārā, tas ir atkarīgs no apstākļiem. Bet tad, kad cilvēks ierauga, ka kāds sāk veidot tādu ļoti skaistu slotu, tad stāstamais aiziet ciet, jo tur ļoti eleganti lidojamā slota. Taisnas sirds līdz lokās. Ar kārtīgi celtspēju, vai ne? Jā. Kā būs gatavs, varbūt kādreiz izmēģināt, jā. Tā, mēs ir no tiem basiem, jā. Un tie basenieki un tie suiti jau ir diezgan karstasenīgi cilvēki. Un ne jau vienmēr ir tā kā cimds ar roku. No suitiem viss, kas ir pieredzēts, tā kā saturās viss, jā. Un bija tā, te vienai māja dzīvoja Vilgut, un tie otrai māja dzīvoja Vilplūč. Un nekādīgi nevarēja satikt, jo izrādās, ka tā Vilguten ir baigā boren, un to Vilplūču māju noskatīja uz sev tā laikami. Tad tam Vilplūcim, tā viņam tur kāda beigta zaķi gāla atrodās, tā kādai laukumā, lai kaut kāda putnas pārni parādās, un tā saimniecība tiešām iet uz putēšanu. Tad tur govu nosprāks, tad teļš pakārās, vānaks viss noēd. Nevar vairs galīgi ciest, ko lai tagad iesāk cilvēks? Kaut kāda kaimiņa teica, ka jāiet uz krustcelēm un jānes viss tās atrastās mantas apakaļ, un tad tur jāatstāj saulrietā apakaļ, neskatoties un prom jāmūk. Nekas tā kā nelīdzēja. Beigās bija tik tā nodzīvojuši, ka mājās viens pats aunelis palicis. Bet kristīgi tie cilvēki bijuši diezgan, ko tad tu darīsi? Kaut kā tad jātiek galā ir ar to raganu būšanu. Ņēms savu auneli, vēdz uz Liepāju pie kaut kāda mācītāja un prasīs, vat ta nevar no tās puses kaut kā līdzēt. Mācītājs šim teicis, ko tad tu gribi? Zaļu, villainu vai sarkanu cepuri? Padomājuši. Zini ko, man liekas, ka tā sarkanā cepura labāk piestāvēt nekā zaļa villaina. Tad brauc mājā. Aizbrauc mājās un skatās. Ak, tu dieviņ, pa to laiku, kamēr ceļai pavadīs, tā bora māja ņēmus un nosvilus. Izrādās, ka tur tā sarkanā cepura bijusi. Tu saproti, kā tas ir, bet viņi cilvēki nezināja, ka mums tak šitāda laba lieta kā puceni. Ja to pie katra vietiņa, kur vajag piesprauž, tad tā borība iet garam. Es vēl tagad katru gadu tā daru. Katru gadu pa Jāņiem uz lauku, pie stallu, pie vista būceņa, visur pa puceņu zariem. Tad tu sazini, ko tie mani kolēģi dara tā Jāņa nakte. Bet tu bišķiņ patulko, kas tas pucenis tāds ir? Jūs cilvēki nezin, kas ir pucenis. Tas tā, ak tā, jūs jau tie parastie viņu pa pīlādes sauc. Ak tā, redz, jā. Vienā Latvijā dzīvodams arī pa vīdu kādreiz tūksi vajadzīgs, vai ne? Jā. Bet tā viši soitenēm koši bronči, kā uguņa dzierkstelīt. Vēl jau karsti apakšā ne ar guni nedzēsīs. Kā jau parasti saka, ja jau vīna pa kokiem, te mūsu koki, tad kas ir ragans koks? Apse. Ko tad mēs padziedāsim arī, ja? Skaudiem auga apses birsīm, nav bērīko melīm. Skaudiem auga apses birsīm, nav bērīko melīm. Skaudīs manu
skaitī. Skaudis manus kumeliņus ik vakarus pārskaitī. Skaiti, skaudi savus kokus un nemans bērus kumeliņus. Skaiti, skaudi savus kokus un nemans bērus kumeliņus. Skaudis mani bedri rakā mana ceļa galiņā. Skaudis mani bedri rakā mana ceļa galiņā. Rod skaudīti labi dziļu, gan pēc kakla nolauzīs. Rod skaudīti labi dziļu, gan pēc kakla nolauzīs. Ko var skaudis man darīt, ko manām kumeļām? Ko var skaudis man darīt, ko manām kumeļām? Paceļ zīmis piektu rītu, kumeļš piektu vakariņ. Paceļ zīmis piektu rītu, kumeļš piektu vakariņ. Skaudi mauga apsnes mirsi mana bēri kumeliņ. Skaudi mauga apsnes mirsi mana bēri kumeliņ. Nu, meitenes, jums tur vēl bija? Vakar jau tur stāstīja un stāstīja. Tas stāstīs vēl kādu stāstību? Nu, vēl kāds stāstīja. Nu, es jau nevaru no tam borībām attiet tik ātri pa vienu nakti, jo tas tā neiznāk. Nu, mūsu pusē ar dzīvoja viena veca sieva un atteica, liela bore nesot bijusi. Veca ķīcene nobūra visas govus, sabūra visu pienu un netikšai vienu. Tā nu dzirdējis no cilvēkiem, ka to pienu var dabūt atkal labi. Viņu vajag saliet pudelēs un likt uz uguni kārsēt, bet otrādi, apakaļam uz augšu. Un tad tai raganai būs ziepes. Un viņa nāks kaut ko prasīt, bet neko viņai nevajag dot. Citādāk viņa atkal paliks vesela. Tā salej pienu pudelēs, apgāž otrādi, kā tas piens sāk silt, veceni klāt kā nagla. Nu, viņai sāp un dūšiņi slikt un gāliņi sāp un sāp viss, kas tik var sāpēt un sāp ar tas, kas nevar sāpēt. Nu, lai viņai iedod kaut ko. Sarners zenāri, nedos it neko nedos, zen, lai iet prom, nelaiž iekšā. Tā veceni riņķi paduriem iekšā mājā, nu, nekas nav, nu, ko var paņemt. Stūri stāv, baļļiņa cūkēdiena. Veceni mudīgi klāt, vienu kampienu, otru kampienu, un paliek vesela aiziet pa gaisu, tā ka nevaiz, kas sāp, nevaiz, kas kait, bet tas piens arī palika labs, kad eita nu sazina, sabūra viņa, kāds nesabūra, kādam skādi vai kas tur bija, ko tur īsti var saprast. Grib tic, grib netic. Ak, tu veca raganiņa, kam tu kāpi ābelē, ābelē asi zari pārplēš tavu lindraci. Mans vēl vesels. Maza, maza ābelīte, aidai dūdīdā, 5 zelta āboliši, aidai dūdīdā. Aidai dildi oktā, oktā, aidai dildi oktā, oktā, aidai dūdīdā. Aidai dildi oktā, oktā, aidai dildi oktā, oktā, aidai dūdīdā. 3 devu brālīšām, aidai dūdīdā. 3 es pati paturēju, aidai dūdīdā. Aidai dildi oktā, oktā, aidai dildi oktā, oktā, aidai dūdīdā. Aidai dildi oktā, oktā, aidai dildi oktā, oktā, aidai dūdīdā. Ap to vienu ziegu prieku, aidai dūdīdā. Par to otru novadiņu, aidai dūdīdā. Aidai dildi oktā, oktā, aidai dildi oktā, oktā, aidai dūdīdā. Aidai dildi oktā, oktā, aidai dildi oktā, oktā, aidai dūdīdā. Par trešo jaumu tirgu, aidai dūdīdā. Sev ražēnu carājiņu, aidai dūdīdā. Aidai dildi oktā, oktā, aidai dildi oktā, oktā, aidai dūdīdā. Aidai dildi oktā, oktā, aidai dildi oktā, oktā, aidai dūdīdā. Nu, sievieti latvieši jau parasti salīdzina liepas koku. Un vīri dabūtu ozoli.
Lai gan ir arī ziņas, ka esot bijuši savādāk, ka sievas esot bijušas Ozola valdnieces, tātad pāri vīriem. Tas vēl ļoti senos laikos. Bet skaistāk dziesma par šo, kurš skaistākā meita kļūst par liepu, par dzimtas sākumu, ļoti raženas dzimtas sākumu, par to, kā meita iziet cauri savu iniciāciju, pārdzimst no meitas par jaunu sievu. Skaistākas dziesmas, man liekas, nav. Savas meitas sauca, vai ir visas vakarai, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rām. Ir gan visas vakarai, pastarītes vien nevaida, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rām. Pastarīte aizsecēja, gar Daugavu spēlēdama, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rām. Gar Daugavu spēlēdama, baltās rozes lasīdama, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rām. Baltās rozes lasīdama, iekrīt patē Daugavai, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rām. Daugaviņā nepanes, tā iznesa maliņai, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rām. Tur izauga kupla liepa, 9 žuguriem, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rām. Tur atnāca svēturītu, Dieva dēli kokles cirsti, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rām. Māte kokles dzirdēdama, saka mana pastarīte, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rāmi lēnām, rām. Paldies! Mēs tā ļoti turamies pie dziesmām, kas ir mūsu pusē suitos pierakstīts, bet viss nevar, uz vienu vietu jau nevar grozīties. Es domāju, ka mūsu ļorkstēšana vai nesanāks pa garu, tad mēs labāk pēdējo dziesmu nodziedās. Vienkārši tāda sajūta radās. Un ja pa kokiem, kas var būt Latvietim, katrs koks ir svēts. Sakiet, ko negribiet. Tie, kas ieraugot koku, momentā smadzenēs jau pārrēķina, cik tur kubikas sanāks un cik tur būs skaidrs un viss pārējais, tā ir cita darīšana. Mums tomēr katrs koks ir mans rats, mans brālis, mans draugs, mana māsa, un viņi visi ir svēti. Es ar viņiem sarunājos, es ar viņiem sasveicinos, es par viņiem priecājos un skatos, kā viņi izdzīvo cauri šo gada ritumu. Tāpatās kā es, tāpatās kā mēs visi. Tā lai iet pēdējā dziesma. Brahmaņi tu ataritā, raitaitā, raitaitā, raduridu, raitaitā, rotā. Svētajā kalnā tu ataritā, raitaitā, raitaitā, raduridu, raitaitā, rotā. Sakara zobenus tu ataritā, raitaitā, raitaitā, raduridu, raitaitā, rotā. Svētajā kokā tu
raitai tā, radu ridu, raitai tā, rotā. Iklapas galā to taritā, raitai tā, radu ridu, raitai tā, rotā. Deviņi ziedi to taritā, raitai tā, radu ridu, raitai tā, rotā. Ik zieda galā to taritā, raitai tā, radu ridu, raitai tā, rotā. Deviņa sogas to taritā, raitai tā, radu ridu, raitai tā, rotā. Atskreja bitīte to taritā, raitai tā, radu ridu, raitai tā, rotā. Paņēma vienu to taritā, raitai tā, radu ridu, raitai tā, rotā. Aiznesa mīmaras to taritā, raitai tā, radu ridu, raitai tā, rotā. Mīmara šūpule to taritā, raitai tā, radu ridu, raitai tā, rotā. Paldies!